viņš rīdznieks nosauc par pļēguriem. Tie pļēguri maksā gan jums algu šobrīd. Kas ir kaitīgi? Iet izklaidēties jauniešiem, un tad jūs brīnaties, ka demografija. Vārds deputātam Rudolfam Brēmanim, lūdzu. Tā par procedūru mums ir pieteicies Ringolds Balodis, lūdzu. Tā, nu, kolēģi, pļēguri, Pa procedūru. Es nebiju par šo plānoju. Uzgaidiet, Brēmaņkungs, lūdzu, par procedūru ir jautājums. Kam? Ringoldam Balodim. Brēmaņkungs man priekšroka. Aicinu, jā. Nē, nu, paldies. Es tiešām brīnos, kas šeit notiek, jo galā tā sēde tomēr jāvada. Aizrāda mūsu frakcijas vadītājiem par to, ka viņš nerunā par tēmu. Klenbergkungs, lai gan viņš runāja par tēmu, te sāk pa meitām runāt draudzenēm. Jūs pats skapis šeit reklamējiet, ja, seksuālo minoritāšu kafēnīcu. Es jau katram savs, bet tu tā jau nav sēde. Es nezinu, Saeimas kārtības rullī ir skaidri noteikts, ka deputāts nevar bezmērķīgi pašizrādīties. Jā, šeit notiek pašeksponēšanās. Ja? Jūs tai skaitā, nu vadiet lūdzu sēdi. Es tieši to arī daru, vadu sēdi, Balojs. Es tieši to arī vadu, es jums ar piemēriem stāstīju, kam būtu nepieciešams transports. Paldies par jūsu viedokli. Tas ir viedoklis. Jā, tas ir viedoklis. Jā, lūdzu, Brēmaņkungs. Es par pļēguru tiesībām tad arī jāizstāv. Bet es nebiju plānojis nākt te vienkārši akal kārtu reizi arogance, ja, pa pļēguriem nosaukt rīdzniekus. Žēl, ka kurš šodien nobijās no rīta atsauca savu dalību ētikas komisijā, ja, tāpēc mums tagad atkal nenotika viņa pirmo reizi. Kurš bija tas no jums? Kurš to izdarīja? Man, es saku, Langas kundze vai Paigļa? Kurš atsauca? Logins kundze, jūs? Jo te būtu gadījums, kad būtu jāvirza droši vien Ehrenpreis kungs uz ētikas komisiju izskatīt, ka viņš rīdznieks nosauc par pļēguriem. Lai gan šie pļēguri, un te jūs brīnaties, jā, aizbildinoties, ka it kā kaimiņiem to teica, jā, tad ko jūs tādu piemēru? Tie pļēguri maksā gan jums algu šobrīd, jā, nu labi, jums laikam maziņā arī alga, tāpat kā man. Pēc tam tie pļēguri vēl pie dzīvības kaut kādā veidā tur to Rīgas saucamo kafēnīcu, restorānu, bāru, jā, naktsdzīvi, jā, tas jau nenozīmē, ka visi tur dzer, tur iet arī jaunieši. Padejot, iepazīties, izklaidēties, jā, nu, un tad, ka kāds uzpīpē, nu, kas tad ir? Kas tad ir, ka tu jūs sauc, tad nedrīkstētu tā darīt, jā? Kas ir kaitīgi? Iet izklaidēties jauniešiem, un tad jūs brīnaties, ka demografija. Jūs te tagad, ka nav demografijas zema. Nacionālā apvienība, jums partijas biedrs Imants Parādnieks, cik 11 gadus jāatstrādāja, kad veicināja demografiju. Jūs te kaut ko ķiķināt brīnatiem. Tāda izprat te būtu reku gadījums, kā uz otrais aiz Langas rindā pēc ētikas komisijā. Kā deputāts ņirgājas piedzīvotājiem, savas algas maksātājiem, vēlētājiem, visiem tai skaitā, jo viņi ir pļēguri un nedrīkst. Un, protams, ka šāds te nakts transports viņam ir jābūt visu gadu, visos tur, kur prasīja Šlēserkungs, lai nosaktu daudz maz visus Rīgas rajonus. Protams, ka tas viss ir jādara. Tas ir pašsaprotami. Nu, kurš te no jums minēja, ka Eiropas, kurš te Helsinkus kāds pieminēja? Protams, ka vajadzīgs šāds te, un īpaši ziemā. Vasarā ir visādi skrejriteņi, tur divriteņi var skūteri, viss kaut kas ir, jā, ziemā, ka tas viss nav, ka ledus sniegs mūsu super tīrajās ielās un trotuāros, ka tad tieši, lai nav augstumā kādam tur kājās pļēguram jāiet, jānosalst, ja tieši ir vajadzīgs šis te transports ziemā, tumšajā laikā, gan, kā Kleibaks teica, drošības elements tur ir klāt, ja, ka vismaz kaut kas kursē un tā tālāk. Es pašsaprotams it kā jautājums, bet izrādās pat šādam jautājumam, te ir pretestība un tā tālāk. Paldies! Paldies Brēmaņkungam. Nākamā debatēs Ļubova Švecā.